Precīzi. Tātad, ja jums šķiet, ka Latvijā ir interesanti valsts iepirkumi, nu kā daudziem cilvēkiem šķiet, tad, rekur, ja mēs paskatāmies uz Kremli, Kremlis ir pārsteidzis pasauli, negaidītu gājienu. Proti, federālais drošības dienests paziņojis, ka grasās iepirkt rakstām mašīnas 500 000 rubļu vērtībā. Visdrīzāk uzreiz pēc šī paziņojuma nāks arī paziņojums. Jūs pārējie turpiniet lietot internetu, tas ir droši. Droši, vienkārši pie katra komentāra pierakstiet savu vārdu, uzvārdu un personas kodu un nekas. Jums slikts nebūs, mēs rakstīsim ar rakstām mašīnā. Bet lūk, kāds interesants arī, interesants pavērsiens ir saistībā ar dziesmu svētku biļetēm. Ja, jo, kā jūs zināt, tur neiet viegli. Neiet viegli, vietu trūkst, bet kur situācija ir attīstījusies līdz tam, ka izrādās, ka bez biļetēm ir palikuši arī dziesmu svētku virsdiriģenti. Ja, un man likās, ka pat īstenībā vajadzētu iet tālāk, jo ļoti daudz vietu aizņem visi tie kolektīvi. Un vispār arī pati estrāde. Ja, principā tur varētu izvietot soliņus, visi viens otram pretī sasēžās, ja, un padziet. Jā, kaut ko. Lāzi, laimu priekuns. Pērkons. Pēra. Dimdināja. Pa visiem jau mēs savāktu to dziesmu kopā. Pa visiem savāktu. Un daudz vairāk cilvēku varētu apmeklēt šo pasākumu. Un ka ar biznesu īpaši labi veicās arī kādam jauneklim, kurš vecmāmiņas siltumnīcā ir izaudzējis vienu marihuānas stādu. Ja, tāds labs starts tādam nelielam biznesam. Bet rekur jaunais cilvēks uzreiz, nu, kas it kā loģiski preci izmēģināt, ja, un viņš skvēriņā uzpīpējis, un viņš ir arestēts, ja, policija viņu ir aizturējusi, un viņam ir piespriesta 140 stundas piespiedu darba. Ja, mēs ļoti ceram, ka vecmāmiņas siltumnīcā, lai kā saka, lai bizness neapstājās, jo vajag turpināt. Arī valsts policiju mēs varam pieskaitīt pie biznesa neveiksmniekiem. Aprīļa sākumā izskanēja kārtējā ziņa, ka policistiem joprojām nav izdevies pārdot lieko kažokādu. Kas, kā jūs zinat, policijai ir šitik. Ja, jo mēs pastījāmies tālāk, ka izrādās jau no 2009. Gada viņa mēģina pārdot, un nu, diezgan neveiksmīgi. Turklāt lielos daudzumos, jo policijai ir 667 metri kažokāda sakrājusies pa visiem šiem gadiem. Un te rodas jautājums, kas tiem policistiem aiz tiem 667 metriem ādas? Nē. Bet, lūk, ir arī kāds veiksmes stāsts, piemēram, Olainē, Klondaikā. Klondaika nolēmusi pievērsties mārketingam, un te jūs arī redzat mārketinga triku. Maināmi ļifonu pret šampi. Te es ieraugot šo ziņu, es uzreiz atcerējos, ka pirms neilga laika LMT nāca ar tādu paziņojumu, ka atdodiet savus vecos telefonus mums, ja, un tā kā glābsim dabu. Un es gribētu tagad ierosināt LMT, jūs varētu tiem cilvēkiem, kas atnes veco telefonu, dot ļifonu, lai viņi var to ļifonu Olainē samainīt pret šampi. Man liekas, ka tas būtu tāds arī veicināt apriti kaut kādā ziņā. Lūk, arī kāda klīnika Rīgā nolēmas piesaistīt klientus arī ar tādām netradicionālām metodēm un piedāvā sazināties ar eņģeļiem. Es nesaprotu, vai tas ir eņģelis, ko jūs redzat, vai gaišreģis, jo ir arī gaišreģis pakalpojumi pieejami. 120 eiro šis maksā, bet es neesmu gaišreģis, bet es iedomājos, ja jūs atnākat uz klīniku un sakat, es gribētu ar eņģeļiem parunāt. Un nevis jūs vienkārši gribat, bet jūs arī esat gatavs samaksāt 120 eiro. Gadījumā, ja jūs eņģeli satiksiet, viņš jums ieteiks iet ārstēties. diezgan strauji. Tādā ziņā ietaupījāmies jums 120 eiro tikko. Paldies. Bet, lūk, ir vēl kāds ražotājs, kurš nolēmis augsto izmaksu dēļ mainīt profilu. Proti, rožu audzēšanas vietā jāpievēršas gurķu audzēšanai. Lūk, tāds ir gājiens, kas man liekas arī ļoti praktiski, jo jūs iedomājaties to it kā skaisto brīdi, ka jūs dāmai uzdāvinat rozi. Ja? Ja? Nu, jā, ja? Jau bišķi līdz kurienai. Ai, ja, tas ir gurķis. Ja? Tā ir pilnīgi cita sajūta. Tā ir pilnīgi cita sajūta. Un kas ir ārkārtīgi interesanti un pierāda manu teoriju, tā bildē vienīgā lieta, kas mainās rozi un gurķis. Bet, a gurķi viņi ir daudz priecīgāka.
Viņš tās patiesi tāds, oh my god, tas ir man? Ā, cik jauki. Cik jauki, ka tu padomāji. Un noslēgumā mums ir viena tāda mārketinga paraugstunda no kāda... No kāda Rīgas veikala. Proti, ja jums ir kāda prece, kas ir ļoti daudz un ir grūti pārdot, jūs vienkārši uzliekat zolīdu atlaidi un tad tā prece aizies. Un, lūk, mēs redzam arī pašu preci. Lifestyle prezervatīvi ir ar 50% atlaidi. Bet, ja mēs ieskatāmies tuvāk, viss it kā likās labi preces ar bojājumiem. Say what? Kā tas bija? Un zik, kas ir? Un... Bet tā tiešām ir laba mārketinga akcija, jo viņi ir padomājuši arī par nākamo soli. Jo, lūk, arī grūtniecības testam arī ir 50% atlaide. Un, starp citu, grūtniecības tests arī ir ar bojājumiem, kas ir dīvaini. Es nezinu, vai visu laiku pozitīvs vai visu laiku negatīvs. Bet, nu, tas, kā saka, kā paveicās. Tas tad, īsumā, arī viss ar biznesa ziņām.